Radio SVH 10 un 11 minūtes pie manas ciemos un pie Jutas ciemos un pie Rītas Vītas ciemos Koris Maska un Jānis Ozols. Ozols. Labrīt. Uzreiz, ja? Jā. Labrīt. Ļoti skanīgi. Maska gaidas sieciņu, radio ar dziesmiņu, radio SVH. Drošībai vēl vienreiz. Un... Maska gaidas sieciņu, radio ar dziesmiņu, radio SVH. Trīs lietas, labas lietas, ne? Jā. Maska gaidas sieciņu, radio ar dziesmiņu, radio SVH. Nu, atvainojiet, bišķi iznāca jūs tā izraustīt, jā, un arī mūsu klausītājs, bet, nu, trīs lietas, lams lietas tiešām. Ceturtā nosirds. Ceturtā vēlāk, to mēs tur kaut ko taupam. Tātad, jauniešu koris Maska dibināts 2000 gadā. Jā, tas ir sen, vēl jauna bija viss. Tā kā nesen tos kolēģis, jā, Sējāna kungs bija atnācis ar knīpu, no knīpām un knāķiem, jā. Jā, jā, viņš teica, ka viņš, nu, svein mazo bērnu kolektīvu 40 gadu jubilēja, jā, un viņi joprojām ir bērni, nu, nekur viņi nav izauguši. Simpsonam 45, jā, jā, jā. Tā kā Bārtam Simpsonam vismaz 70. Nu, droši vien. Jūs arī esat, nu, jau diezgan pieaudzis kolektīvs. Bet jaunieši. Gads, bet jaunieši, protams, jaunieši. Tu esi pats pie vainas pie šitā te, jā. Jā, 2000. Gadā bija pie vainas, sanāca tauta, un tagad mēs jau svinam 15 gadu jubilēju, un koncerti, un jubilēju, un disks, un, un 20. Decembrī Doma baznīcā būs Ziemassvētku koncerts ar nosaukumu Ziemaska svētki. Es lasīju to nosaukumu, domāju, ka es kļūdos. Domāju, ka kļūdies, jā, domāju, ZSVH svētki jābūt, jā, bet bija Ziemaska svētki. Nu jā, nē, nu, katrā ziņā, es esmu ļoti priecīgs, ka mēs varam šo sezonu nosinēt, nu, es gribētu teikt, ļoti, ļoti forši, jo mums ir jau viens liels koncerts aiz muguras, un tūlīt 20. Decembrī būs tāds kārtīgs Ziemassvētku koncerts, un mums disks iznāk šajā nedēļā, starp citu, jā. Un, nu, koncerti notiek Doma baznīcā, protams, kā jūs klausītāji ļoti labi saprotat, Doma baznīca ir tāda, ļoti svēta vieta un tāda vieta, kur varbūt aiziet un gada beigās mēģināt tikt ar savām domām galā un paklausīties, nu, tādu, es gribētu teikt, ļoti, ļoti skaistu mūziku. Lauris Jākapsons no Latvijas Voices komponētu. Viņi arī ir kormēstari, pašais gan viņi ir Vācijā ar Latvijas Voices tūrē, bet visa mūzika, ko dzirdēsiet Doma baznīcā, ir viņas komponēta. Un tas... Ko par to saka Latvijas Voices? Es tieši viņai gribēju jautāt, nu kā ir, tur gal, nu, galā viņas... arī repertoārs ir jākaldina. Nē, viņi atdod kori. Nē, nu viņas, viņas labā ziņa tāda, ka viņas droši vien, nu, ilgums nav prasījušas. Ne? Tāda biļetes pērtas mūsu koncertiem vispār. Ne, viņas būs atpakaļ, viņam taču interesē, jā. Nē, nu meitenes, mums ar meitenēm ir ļoti labs kontakts tiešām tādā ziņā, ka mēs arī palīdzam viņām, kad tas ir vajadzīgs. Un es ļoti ceru, ka meitenes atnāks paklausīties Lauris, nu, pirmo orģinālu mūzikas koncertu Doma baznīcā. Jā. Bet arī klausītāji, lai jūs nebiedē Doma baznīca, varbūt man šķiet, ka 20. Decembris ir Doma baznīcā izcila vieta, jo tur ir tas tirdziņš, forši, tā Ziemassvētku sajūta. Varbūt, ka uzsniks sniedziņš, bet ja arī neuzsniks sniedziņš, tad katrā ziņā programma ir tāda, kas radīs ziemas un Ziemassvētku sajūtu. Tā kā, nu, es... Cik ilgi pie tādas programmas jāstrādā? Tad, ko nu, ir, nu, ir. Cik? Nu, ir. Nu, cik ir? Ja godīgi, šī programma ir tapusi 3 gadus. Protams, ne jau dienā, bet... Kā tāda grāmata? Kā tāda grāmata, jā. Bet es ceru, ka tieši tā iemesla dēļ viņa noslīpēta līdz tādam, nu, kristāla dzidram spožumam, un jo mēs tiešām, mēs pirmo skaņdarbu no šīs programmas jau sākām mācīties pirms tiem 3 gadiem, tad bija nākamais skaņdarbs, un tad šogad vēl Laura uzrakstīja Ziema skaņdarbu ar Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra grupa Aurelī Šimkus pie klavieriem, tā kā, nu, tas viss būs tā, nu, forši, forši. Cik... Izklausās pēc liela foršuma un noslīpētas lietas, vai tikai vienreiz to darīsiet? Nu, zini, kā ir, nu, mēs jau gribētu kaut vai katru dienu to darīt. Mm-hmm. Mēs jau gribētu izbraukt uz visādiem vietām, kur, nu, popmuziķi brauc visu laiku un tā, bet mēs esam daudz. Mums ir labāk jāmeklē, kur pie mums var atbraukt. Un tādā ziņā, tāpēc arī Babīts jauniešu koris stājas Rīgā to koncertu, lai būtu pietiekami daudz vietas. Nu, Doma baznīca ir pietiekami liela, lai pēc iespējas vairāk cilvēku varētu redzēt šo koncertu. Bet, nu, braukt
kaut kur ciemos ar šo programmu. Varbūt, ka mēs varētu domāt par ko nākamo gadu vai kaut kā tā. Šogad šis ir viens unikāls, neatkārtojams koncerts. Cik bieži jūs nodarbojaties to slīpēšanu? Nu, nedēļā, cik reizes jūs sanākat kopā? Oficiāli divas, neoficiāli vairāk. Un jo svarīgāki pasākumi, jo gandrīz katru dienu mēs esam kopā, un te viens brīdis tiešām pēc pirmā jubilejas koncerta septembrī bija tāds, ka man bija jāatsaka pat dažu piedāvājumu, forši piedāvājumu, kur mums bija jāpiedalās, jo mēs bijām nu reāli noguruši, tie visi jaunieši, viņi tiešām no sirds dara to, ko viņi dara, bet ir laikam, nu, mēs šogad izjutām to maksimālo, ko mēs varējām izdarīt, un mēs uztaisījām vienkārši mēnesi pauzi, ja? Cik bija? Esat atpūtušies. Ko dara? Jā. Ko viņi dara par to laiku? Viņi nenāk uz kū. Ko viņi nedara par to laiku? Dzīvojiet. Beidzot var dzīvot. Visi jaunieši, šie jaunieši, te ir visi? Nē. Nav. Šī ir tāda puse, apmēram. O! Jā. Puse tā tad ir... Mēs esam ap 40 pār 40 cilvēkiem. Vispār oficiāli pat 50, bet tie vēl daži atpūšās. Tā kā. Jā. Mēs esam divreiz vairāk, tā kā, nu, Dombaznīcā izskatīsies tikpat maziņš varbūt tas kurs, jo Dombaznīca ir liela, bet kopumā mēs esam vairāk. Mums jau obligāti pieteicis, lai mēs nenākam pilnā sastāvā, jo te nebūšot vietas, bet normāli, jā, mierīgi, kārtībā, jā, ielīdām. Jā. Un tur mazajās skanscils studijā pat bija liela. Bija, jā, cik tad mēs tur gadus atpakaļ pēdējo reizi, kad bijām pareizi. Pie mums kā kārtīgā mikroautobusā vēl vienam pasažierim vienmēr ir. Bilētes vajag? Nevajag bilētes. Tikai, nu tos koncerta tērpus neuzvilkāt, lai nesaburzītu tomēr, zin kā, rīvējoties mūsu mikroautobusā iekšā. Bet jums taču būs noteikti štātes. Būs štātes, būs sveces. Bilets paradīzes kase, es loģiski. Nē, tiešām biļešu paradīzes kase, kases ir tā vieta, kur var iegādāties biļetes uz 20. Decembra Ziemassvētkiem. Paradīzes taču kā nekādu skaits. Un galā tiešām paradīzes, tā kā, nu... Un arī es gribu pateikt tie, kas varbūt regulāri nāk uz mūsu Ziemassvētku koncertiem un domā, vai šogad mēs dziedāsim kopīgi Klusu nakti, Svētu nakti, jo tā ir tāda mūsu tradīcija, mēs kopā ar klausītājiem nodziedām vienmēr. Ja nekas nemainīsies, tad ir plānots, jā. Bet var tā strauji mainīties? Nē. Diez vai. Nu, ja neviens neatnāks uz koncertu, tad vienīgais varbūt. Es saprotu, intrigai bija vajadzīgs šis brīdis, jā. Jā. Mācītājs pasaka, ne. Nedrīkst. Tur nepareiz vārdi kaut kādi. Labi. Nu, mēs kur? Runājam kur? Daudz, bet... Jā, mēs daudz sauca runa mums, nu. Mums vajadzētu. Jā, tad, dziesmiņu kaut kādu, jā? Nu, dziesmiņu, jā. Tad vienmēr sakot... No Lauras Pūra. No Lauras Pūra? Ja nē. Jā, šo jā. Jūs dzirdēsiet koncertā, mēs tagad viņu saīsinājām, lai nebūtu tā, ka jūs visi izslēdzat radiooperācijā. Bet nē, tik traki nebūs. Tas ir popūrīs, tāds dažādu tautu dziesmu popūrīs. Es varu aiziet tur padriģēt. Tu šitai brīnišķīgi vieta, es te vienmēr pats diriģēju. Tātad koris Maska lūdzu mūsu studijā un ēterā arī, protams. Ding dong, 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 ding
svetloj glavi, čini vidi, gospodare, podi mi se onako šaru. Tamovečki pokotili, sajadnački narodili, tebe tovar bez horoši, budeš mati Mirko Uroši. Tebe tovar bez horoši, budeš mati Mirko Uroši. Tebe tovar bez horoši, budeš mati Mirko Uroši. Očne kroše i topolova, tebe ženka čorna brava, šedri, šedri, vlasti vočka. Ding dong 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 ding dong. Brīnišķīgi aplausi visiem. Visi. Tā, jauniešu koris Maskā Jāņa Ozola diriģējumā ar, nu, principā varētu būt brīnišķīgs konkursa jautājums. Šitas, kādā valodā katrs fragments tika dziedāt. Es te sarakstīju, pats atbildēju, no, un tad būšu cerams balvu. Franču ir, jā. Nu, Čehu? Tālāk es sajuku. Čehu vai Nē. Slovāku vai? Nē. Nē. Poļu? Nē. Tu? Pārēj, nevar būt. Vai Čehu nebija tev Čehu? Nebija. Es ļoti labi pārvalu Čehu. Čehu? Baigi izgāzu. Mums ir kā tā izruna, tā Ukraiņa izruna pieklubās. Tā bija Ukraiņa? Ukraiņa. No, nesušīmēju. Un es jau domāju, zin kā čehiski ir uzfilmēt videoklipu. Jums arī vajag NATO čīļi roļik. Jā, NATO čīļi roļik. Jā, uzasināja rullīti. Bet angļu valoda. Nu, bija taču angļu. Nē? Tas bija angļu, varbūt. Tas bija angliski. Un latviešu. Un veclatviešu. Veclatviešu. Nu, lūk. Kāpēc veclatviešu? Nu, tāpēc, ka tur tādu vārdu kalado. Jā, jā. Mēs šitās nelietojam ikdienā. Nelietoju ikdienā, tik reizi gadā. Nu, ko? Reizi gadā visi pieraduši, jā, pie tā, ka Maska piedāvā brīnišķīgu Ziemassvētku noskaņu. Arī šogad 20. decembrī, kā te rakstīts, es jau domāju, ka man citur kaut kur jāiet, Rīgas doma katedrāle. Rīgas doma katedrāle, tā lielā ar jauno skaisto, ne ar veco, bet skaisto notīrīto jumtu. Ah, oh, jūs uz jumtu cerams nedziedāsiet. Nē, nu, kā publika gribēs. Ja viņi sanāks baznīcā, teiks, ka grib, lai mēs uz jumtu. Jā. Diezvējām, bet nu. Un pie reizes tieks, nu, var teikt, jau tagad mēs var teikt, ka prezentējam, prezentēs komponists Lauris Jēkabsons un jūs kopējais. Nu jā, nu, tas disks, protams, ka vēl nav. Nu, tas ir loģiski. Nu, tā nekā. Parasti diski ir tad, kad viņi nevienam vairs nav vajadzīgi. Nu, kad jūs esat paies, viņi ražojās, ja? Bet, nu, mūsdienās disks jau tagad var tā moderni iegādāties, tur sādos tajos iTunes, Spotify-os. iTunes jau ir, bet mēs strādājam pie tā, lai tūlīt arī būtu tajos pārējos arī, visos tajos. Arī Sirmā un Dreibanta veikalā. Nē, tur Prieks nav. Gatavot, nē. Jā, Gatavils listē, nē. Kamēr tu diriģējies, skatījos uz mūsu enerģiju, kas nāk no jauniešiem, tad es domāju, tiešām tā ir, ka diriģents dzird. Ai, kā šķībi! Protams. Jā, tā, no tās vietas līdz tai vietai. Es nesaskaitīju, cik reiz šodien tas bija, bet... Nu... Tiešām bija?
Protams. Izklausījās tik labi. Nav, nu, protams, ka labi izklausās. Ja mēs zinātu tīri, tas jau nemaz nebūtu tik labi. Tas nebūtu. Nevajag tīri. Tad mēs izklausītos pārāk garlaicīgi. Pareizi. Jo sniedziņš, viņš tad, kad drusku melns, viņam arī cita garša pilnīgi. Garša. Jā, kolosāli. Un tagad mēs dosim jums tādu uzdevumu, lai izklausās pavisam tā, nu, interesanti. Jā, tad mēs piedāvāt, nu, interpretēt savulaik ieskaņoto Mr. Busuļa džinglu par rītas vidu. Es pirms tam nospēlēšu oriģinālu, tā saucamo, zin kā, lai jums tā... Tonītis būs, jā. Tā, kur man viņš teikt? Ā, viņš ir šeit, tā. Klausieties, tā. Rita Suita, piena colorita, ambalis y andalis. Rita Suita, piena colorita, ambalis y andalis, scandalis. Rita Suita, piena colorita, ambalis y andalis, scandalis. Rita Suita, piena colorita. Kas tu esi labais cilvēk? Es esmu Rita Suita, intars busulis. Rala dāte, intars busulis, hinda es vehe. Jā, vai. Es domāju, ka korim maskar tas ir pa spēkām. Es tikai iedod dziesmēs uzreiz. Droši vien. Tā, slēdz iekšā ierakstu pogas. Jā. Paldies, tiekamies 20. decembrī, tikšanās vietu mainīt nedrīkst. Dombaznīca. Jā, protams, kur gan citur. Super. Lai skaisti jums Ziemassvētki. Super, paldies jums liels un lai jums daudz visādi joki. Nāk. Jā, un Laurai sveicienu nododiet, kad viņi atgriezīsies. Par ko? Par melno sniegu. Jā. Tik melni joki spēlē. Labi, paldies. Ciao. Priecīgi Ziemassvētki.